Latgale ir skaistākais Latvijas novads, taču, diemžēl, novada mājas kļūst tukšākas un ceļi neizbraucamāki. Latgales daba, tradīcijas, kuras tiek nodotas no paaudzes paaudzē, un darba tikums ir lietas, ar ko ik viens latgalietis var lepoties. Diemžēl šobrīd Latgale skar sociālas, ekonomiskas un saimnieciskas problēmas. Par laimi latgalieši nav malā sēdētāji. Viņi ir gatavi pieņemt atbildīgus lēmumus un rīkoties, lai Latgales intereses tiktu pārstāvētas visas valsts mērogā. Esmu Lidija Skrinda, Daugavpils pensionāru apvienības vadītāja. Nu, tā kā es esmu tomēr ar pensionāriem ļoti sasaistīta, bieži satiekos ar cilvēkiem. Nu, un arī dažas problēmas viņu arī zinu un uzklausu, protams. Nu, gribētos, lai tās problēmas arī būtu aizietu tālāk un lai mūsu nākamajam deputātu kandidātiem būtu tas it kā jāņem vērā. Pirmkārt, nu, gribētos, lai mūsu pie daktariem rindas samazinātos kaut vai drusciņi, jo ļoti taču ilgi jāgaida, ja kādam vajag ārstēties, sevišķi, ja vajag operāciju sataisīt, sagatavot. Un tad vēl gribētos par tām pensijām parunāt paši pa sevim, jo pensijas nu, varētu jau nu, par 30 kaut procentiem vienu reizi paaugstināt, jo taču, nu, taču mēs Eiropā dzīvojam, nu, mums taču arī gribētos līmeņus, lai būtu augstāks nekā patreiz. Es uzskatu, ka iedzīvotu ienākumu nodoklis pensionāriem ir jāatceļ tomēr. Ļoti gribētos, lai īpaša atbalsts būtu vietuļiem pensionāriem. Un arī minimālā pensija vismaz iztikas minimuma apmērā būtu. Jā, gribētos, lai būtu papildus pabalsti malkas, pensionāriem malkas iegādai, medikamentiem. Tas jau būtu labi, ka elektrība arī tomēr padārga, jā. Nu, tas viss vismaz nu, reizi gadā, nu, divas reizes gadā būtu tie pabalsti, nu, vispār labi. Jo zobu ārstēšanai arī varētu kādas būtu, nu, kādas atlaides, nu, tā. Vadošās partijas pirms vēlēšanā mums ļoti labi solīja, kad nesamazinās pensijas, bet beigās iznāca tā, kad vēlēšanas jau bija beigušas, un kad sākās jau viss darba dienas viņiem, un tad tās pensijas pēkšņi samazināja. Nu, kā tā var notikt? Tas, nu, tas nav, tam vienkārši mums nav pieņemami tas. Latgales iedzīvotēm ir vajadzīgs cilvēks ar pieredzi, kurš pārstāvētu mūsu intereses. Un vajadzīgs arī cilvēks, kura pieredze palīdzētu Latgalē. Mēs pensionāri pie varas gribam redzēt tādus vadītājus, tādus deputātus, kuri izprot mūsu vajadzības visas. Strādājot skolā 20 gadus, es esmu ievērojis, ka izglītības sistēmā ir daudz visdažādāku nesaprašanos un ka ministri izglītības mūs nedzird, neredz vai negrib saprast. Skatoties uz šiem gadiem atpakaļ, varu konstatēt, ka 20 gadu laikā mūsu ministriju vada cilvēki, kuriem dažreiz nav augstākās izglītības vai strādā speciālisti no citām sfērām. Un man turpmāk gribētos redzēt, lai mūsu valsti vadītu kāds gudrs izglītības iestādes vadītājs, lai viņš redzētu šo situāciju no iekšpuses, kā tas viss process notiek skolā, kādas problēmas risina skolotāja ikdienā. Dažkārt mēs strīdamies par to daudz naudas vai maz naudas, cik ir atvēlēts skolai. Un tāda sajūta, ka mēs strādājam pēc principa, cik atliks, tik iedosim izglītības iestādēm. Uz šo brīdi mēs redzam televīzijā, kad apspriež ierēdņu atalgojumus par algas paaugstinājumu, tad varētu konstatēt, ka divu labu ierēdņu atalgojums sastāda visas skolas budžetu, lai varētu skolu uzturēt gada laikā. Un tas princips ļoti nepatīk ne tikai direktoriem, bet arī skolotājiem un sabiedrībai. Un lai tas viss notiktu pareizi, man liekas, ka būtu nepieciešams tāds cilvēks no mūsu reģiona, lai viņš varētu šo situāciju atrisināt, zinot šos jautājumus,
izglītības iestādes jau iepriekšējos gados strādājot par uzņēmēju, par pašvaldības vadītāju, ir jāatbalsta tāds reģiona pārstāvis, kurš varētu atrisināt šīs samilzušās problēmas mūsu Latgales teritorijā, kurš varētu sniegt atbalstu skolām, atbalstu skolēniem, atbalstu vecākiem un varētu risināt šīs problēmas augstākā līmenī. Ir vajadzīgs politikas, kurš varētu sniegt savu pieredzi Latgales nākotnē. Ja iz Latgales valsti Daugavpilsko kraja. Ja zanimajusi gyrevim sportom už 5 let i dostik dovolno neplohih rezultatov. Jez zvanie samaya, ja считаю, samaya glavnaya eto zvanie čempiona mira в 2012 году в Америке. Также я 4-кратный чемпион Балтии, 5-кратный чемпион Латвии. И хотелось бы, чтобы была больше поддержка в спорте, не только в таком профессиональном виде спорта, как в гиревом, там, в футболе, баскетболе, волейболе и так далее, но и в различных кружках, в которые многие хотят, ну, пойти, заниматься чем-то, проводить свободное время. Я считаю, что спорт и политика, они очень похожи друг на друга. Везде нужно стремиться, как в спорте, так и в политике. Будет стремление, будут результаты. И очень хотелось бы, что не только в спорте, но и в политике были бы достойные люди, чтобы развивалась бы страна, города, чтобы развивалась Латгалия, Даугавпилский край. Я опытный спортсмен, и хотелось бы, чтобы Латгалия также представлял опытный политик, чтобы Латгалия расцветала, росла. Ну, сенайм лайкэм мы знаем то, когда мусу Латгал ир богата ар лёд талантыгим цилвакэм, кас дарбоясь музыка, максла, zinātnī. Un bez šaubām mēs lepojamies ar tiem cilvēkiem, bet tai pašā laikā mums ir ļoti žēl, ka liela daļa no viņiem atstāja šo skaisto novadu, brauc prom un Latgale paliek arvien tukšāka. Liela daļa mūsu iedzīvotāji brauc peļņā uz ārzemēm. Būtībā tas ir saprotam un tai pašā laikā nevēlams. Jo daudzi no viņiem atbrauks tikai ciemos, atbrauks apskatīt savus vecākus vai parādīt jaunpiedzimušos mazbērnus. Bez šaubām tas viss ir vienkārši traģiski. Latgale ir skaista, ir sakopta, ir skaistas pilsētas, tāpat mūsu Krāslava, Rēzekne. Mēs priecājamies par katru mūsu novada sakopto vietu, priecājamies par mūsu sventi un domājam, saprotam, ka tās ir līdzvērtīgas vietas, jebkurai vietai Eiropā. Ne ar ko viņa nav sliktāka, viņa ir reizēm pat skaistāka nekā tās pilsētas, uz kurām mūsu ļaudis brauc prom. Mūsu pienākums būtu darīt visu iespējamo, lai mūsu cilvēki atgriežas, lai mūsu cilvēki nebrauc prom, lai viņi savu spēku, savu talantu iegulda tieši savā novadā, savā mīļajā Latvijā un savā Latgalē. Un es un jūs, mēs visi kopā esam tā Latvija un esam tas mūsu novads, kuru ir jāattīsta, kuru ir jākop, jāmīl kā Latviju, tā savu novadu, kur mēs dzīvojam. Mums ir vajadzīgs cilvēks, kas varētu sniegt savu pieredzi Latgales nākotnē, Latgales attīstībai, lai mūsu cilvēki dzīvotu pārticīgu dzīvi. Un tāds cilvēks ir, kurš var ieguldīt savu prātu, zināšanas, pieredzi mūsu novada attīstībai. Ir pienācis laiks izbeigt sabiedrības šķelšanu, apturēt mūsu iedzīvotā aizbraukšanu un risināt samilzušās sociālās un saimnieciskās problēmas. Tikai kopīgiem spēkiem varam panākt, lai mūsu Latgales nākotne būtu plaukstoša.